Mūsu raidījums skan pāris dienas pēc 4. maija Latvijas vēsturē. Ļoti svarīga datuma 1990. Gada 4. maijā. Toreizie augstākā padoma pieņēma deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Stenogramma liecina, ka 4. maija rīta sēde atklāja augstākās padomas priekšsēdētājs Anatolijs Gorbanovs ar dažiem organizatoriskiem ievadvārdiem, lūdzot saglabāt cieņu starp vairākumu frakciju Tautas fronti un opozīciju Interfronti. Izskan arī priekšlikumi par 4. maija sēdes darba kārtību, un tad kā pirmais runātājs tribīnē kāp Ivars Godmanis, pārstāvot Tautas frontes frakciju. Citāts. Augsti godātais priekšsēdētāji, augsti godātie deputāti, es esmu pilnvarots 131 Latvijas PSR deputāta vārdā iesniegt priekšlikumu, iekļaut šīs dienas sēdes darba kārtībā kā pirmo jautājumu, deklarāciju par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanu. Citāti beigas. Tālāk sako garas debates, balsu skaitīšana, tauta ārpus parlamenta skaļi atkārto katru parbalsi, un skanot Dievs sveitī Latviju, deklarācija ir pieņemta. Lai sagaidītu šo brīdi, bija jānoiet garš atmodas ceļš, tālāk sakoja neatkarīgas Latvijas ceļš, pa to vēl tobrīd staigā arī Krieva armijas un Omons zābaki, un šī ceļa sākumā nostājas arī Ivars Godmanis. Trīs dienas pēc neatkarības deklarācijas pieņemšanas viņu parlaments apstiprina par Latvijas valdības vadītāju. Ivars Godmanis šodien ir mūsu raidījuma viesis. Ivars, sveicināti. Sveicināti, labdien. Ko šodien dara Ivars Godmanis 23 gadus pēc vēsturiskā 4. māja, un es tā ar ironiju teikšu, ka droši vien daži ļaudis uzreiz padomās, nu droši vien šiverēja pa tām savām daudzajām cukurfabrikām un villām, kuras jums te gadu garumā pierakst. Man sieva dažreiz saka, nu kaut tev būtu kaut viena fabrika, tad nebūtu jādara tas un tas un tas. Nē, ko Godmanis dara? Nu jau, kā es aizgāju no parlamenta, Eiropa parlamenta 14. Gadā, tagad viss šos te gads, nu jau būs 9. Gads, ka es mācu studentus, pamatā maģistrus un trijās augstskolās. Mm. Slodz ļoti liela. Pamatā augstskola, kurā es esmu arī pa profesoru. Goda profesora devulēts ir RISE, Rīgas starptautiskā biznesa augstskola. Bet es lasu, ka arī nopietnas lekcijas ekonomikas fakultātē, universitātē maģistriem. Datorikas fakultātē, tas ir pats smagākais, tad pēdējais mans posms. Datorikas fakultātē, bakalauriem pēdējā kursa, turībā maģistriem. Tā kā, ja tā paskatās manu grafiku, nu, viņš ir neatbilstošs, cik es saprotu manam vecumam ar tādu sajūtu. Es cenšos, protams, kursi ļoti dažādi. Es lasu, pa šo laiku es sagatavojos, nu, kaut kur ap 20 dažādas kursus. Liela daļa rakstīs no nulles, jo Latvijā vienkārši tāds izglītības. Tad es saprotu, nav nekādas lieganas, slēnas, senioru vecumdienas Ivaram Godmanim. Nu jā, nu nav. Nu šinī ziņā visu laiku es tā pārdomāju, bet varbūt, ka vajadzētu, teiksim, ļoti stipri samazināt. Bet jums šī ir iespēja redzēt un tikties ar 4. Māja paudzi, ar tiem jaunajiem cilvēkiem, kuri tikko bija piedzimuši neatkarības deklarācijas pieņemšanas laikā, vai varbūt pat vēl nebija? Jā, es teikšu tā, ka tas man arī ļoti, teiksim, laikam tas ir viens no tādiem iemesliem, jo tā, nu, ja uzaicināja man to darbu pēc parlamenta, man nebija tāds domas vispār kaut ko mācīt. Kaut gan es gadus 35 atpakaļ, pirms es sāku darboties politikā, es strādāju pa pasniedzu universitātā. Informātikas katedrā, mēs nodibinājām katedru toreiz, mācījām informātiku un programmēšanu ļoti daudzās fakultātēs, atskaitot fizmats. Un no turienes es aizgāju no universitātes praktiski, no Cietofijas institūta es aizgāju politikā. Tāpēc es tā kā atgriezos pēc 35 gadiem. Un tas kontakts ar jauniešiem, jā, pie kam redziet, ja jaunieši un uzsītāks ir maģistri, es saku domāt, es ļoti labi skaidri redzu, kāds iespējas ir bijis arī no tiem laikiem, kad mazāk dzimu cilvēku, piemēram. Ja paskatās tagad maģistri, viņi dzimuši kaut kur apmēram 90, nu. Otrais, 93. Tie gadi, ja, kas ir, nu, kas nav vienkārši. Ja. Un par šiem gadiem mēs arī runāsim, jo tad jūs esat Latvijas valdības, atjaunotās Latvijas valdības vadītājs. Bet pie 4. māja šī diena ir daudz dokumentēta un aprakstīta kinoliecībās, video, audio fiksējumos, arī atmiņu stāstos. Bet, Ivar, man interesē,
Kā jums sākās 4. maijs un kā viņš noslēdzās, nezinu, varbūt ir kādas atmiņas jūsu ceļš uz Jēkabpils namu vai atpakaļ, jo tas, kas bija pa vidu, viss šīs diskusijas un šī deputāta iznākšana ar uzvaru zīmu un ļaužu sagaidīšanu, par to ir daudz stāstīts un tas ir daudz redzēts. Protams, jā. Vai ir kas, ko jūs vēl neesat stāstījis, bet kas jums ir tāds no šīs dienas ļoti ar viens spilgti prātā palicis? Jā, nu, laikam pats būtiskākais bija frakcija. Jo redziet, bez Tautas frontas frakcijas, ja tā frakcija mums nebūtu bijusi vienota, un šis balsojums nebūtu noticis. Un tad ir grūti saprast, kas tālāk būtu bijis. Un Tautas frontas arī vadība, valde, es biju priekšsēdētāja vietnieks, to frakcijas vadību man uzticēja. Un es no turienes aizgāju prom tajā brīdī, ka man ievēlēja par ministra padomes priekšsēdētāju, un tad atnāca Dineviča vietā. Bet tieši no 4. māja dienas, kas jā, no 4. māja dienas, protams, skaidrs bija tas, ka mēs uz šo soli iesim. Pirms tam frakcija visu laiku pulcējās Zinātņu akadēmijā, ja, un tur arī apsprieda tos gala variants dokumentam, kā taisīt to deklarāciju. Sarežģītas lietas tās bija. Gan politiski, gan juridiski sarežģīts. Bet fakts ir tāds, ka mēs uz to iesim. Un tā problēma, ka, protams, pilnīgi garantīja, ka mēs nobalsosim. Tāpēc arī, bet sabot, acīm redzot, opozīcija saprat, ka laikam mēs būsim jau gatavi. Un tāpēc viņi bremzēja maksimāli. Jo es atceros sākumā par tām tehniskām lietām. Tas jau nav viss tur atspoguļots. Tur bija tādas problēmas, ka speciāli novilcina, uzdeva jautājumus. Ir sevišķi Alksnis, es skatos, Viktors Alksnis. Nē, tur daudz cīnījās. Saprotiet. Tagad var tā skatīties, bet ja, tajā brīdī varbūt tā vienam otram šit, kaut kā deklarēs ir pieņems, bet rekur armija ārā, un ko te viņi te joks zem, ja, bet redziet, kas tas iznāca, tomēr bija tas pagriezien punkts būtiskais, ja, un atsimredzot viens no otrs, viņiem saprat, kad vēsture mainās. Ja parasti vēsture mainās kara rezultātā, te viņi izmainījās ne kara rezultātā. Tolaik jūs daudz smēķējāt 4. maijā, cik griežu paciņas izpīpējāt? Jā, nekas labs tas nav, godīgi teikšu, es tagad nesmēķēju, man šķiet gadus jau, man grūti pateikt, cik, nemaz, kāds 15 varbūt, vai vairāk. Jebkurā gadījumā tas tā metode nebija laba, es arī maldības sēdē smēķēju, zinu, kad ministri, kas nesmēķē, viņi nevar izturēt, nav labi tas viss. Jūs arī preses konferencēs smēķējāt, būs viena epizoda. Tas tomēr zinām mērā saistīts bija, ka tie laiki, kuros man ir bijis, es nezinu. Grūti jau pateikt, man vienmēr sievu taktā. Tu tā pārāk nerunā par to, ka tu tur esi bijis, jo arī tu neesi vienīgais, citu var tā vieta arī būt. Jā. Tā ir taisnība. Jā, bet es tur biju, un tāpēc man iznāca vienmēr tajos trakos laikos būt, un varbūt tas bija tāda kaut kāda zinām. Es zinu, ka daudz cilvēks mēģot sev nomierināt, bet man tas, protams, arī neizdevās. Tas vienkārši kaut kā tā cenšanās kaut kā visu laiku tos laikus pārlaist. Jo tajā laikā es atceros 4. maijs, un viss tāds vispār nebija runa par to, vai dienu vai rīt, nevar īsti saprast, vai pavasars vai ziemāra. Tā pavisam nopietni. Tā situācija bija tāda, ka tas laiks mērījies savādā. Jā. Nebija vienkārši dzīvošana toreiz, bet kad ir vienkārši viņa? Tie laiki patiesi ir bijuši traki, un diezgan izaicinoši ir, Ivar, arī jūs pieredzēto man ietilpināt vienā stundā, līdz ar to šis nebūs stāsts, kur tiks dokumentāli fiksēts viss jūsu politiķa epizodes, tie būs vien daži tādi zipšņi, es tiešām nepretendēju stundas garumā ietilpināt jūsu politisko dzīvi, bet jāreiz jūs pateicāt, ka vēsture mainās un karš bieži vien maina vēsturi. Pirmā epizoda, kur es piedāvāju noskatīties, būs no 2008. Gada augusta, tas būs Panorāmas arhīvs. Jūs toliek esat valdības vadītājs un dodaties uz Gruziju, kur ir iebrucis Krievijas karaspēks. Kopā ar jums ir arī Igaunijas, Lietuvas, Polijas un Ukrainas prezidenti. Un arī jūs esat Tbilisī centrā, ir daudzi karogi, daudzi cilvēki, un palūkosimies, ko jūs todien teicāt gruziņiem. Eiropa ir kopā ar Gruzīnu tautu un valsts teritoriālā vienotība ir nedalāma. Šī doma izskanē visu līderu uzrunās. Tas ir pietiekami skaidri. Tam nav nozīmes, cik liels karaspēks tiek lietots pret cilvēkiem. Dienas beigās iedzīvotāji būs uzvarētāji jebkurā brīdī, un jebkurā vietā.
Nelietot militāru spēku, abu valstu karaspēkam atgriezties pozīcijās, kādas bija pirms konflikta. Brīva pieeja humānai palīdzībai, turpmākas starptautiskas sarunas par Abhāzijas un Dienvidosetijas nākotni. Šādu plānu Gruzijai un Krievijai piedāvā Eiropas Savienība. Mums šī situācija ir jāizvērtē. Eiropas Savienībai jābūt ļoti aktīvai un uz reģionu jānosūta īpaši pilnvaroti sūtņi, kuriem jāizvērtē notiekošais. Bez tā būs grūti pieņemt konkrētus lēmumus. Lūk, tāds fragments 2008. Gada augusts jūs Tbilisī centrā. Gruziņiem sakat vārdus, nav svarīgi, cik liels karaspēks stāv jums pretī, dienas beigās uzvarētājs būs tauta. Šeit mēs, protams, vēlkam paralēles ar šodien Ukrainā vai iebrukums Gruzijā bija priekšvētnesis Krīmas okupācijai un Donbasa teritorijas sagrābšanai 14. Gadā vēlāk. Domāju, ka jā. Protams, tad ir ilgi un dikti jāmeģina argumentēt. Varētu teikt arī visādas citādas, tur kontrarguments, kad katra situācija ir atšķirīga. Bet kaut kāda tendence, ja tā vienā teikumā runā, es domāju, ka nekur nav palikusi tā gadsimtiem, es pat teiktu gadu simteņiem, lielas tādas impērijas centieni ne tikai kontrolēt savus kaimiņus, bet arī viņus pārvaldīt un padarīt viņus par nevis par satelītiem, bet par vasaļiem. Nu, tā tas ir vēsturē, ja paskatās ļoti senā vēsturē, es samērā rūpīgi visu to lasīs. Ja? Tas sākot no Ivana, pat ne Bargā, bet Ivana trešā laika. Tas ir interesanti, cik cari šeit ir bijuši, Krievijas cara karaspēks šeit. Mums būtu varbūt pilnīgi cita dzīve, ja nebūtu Valters un Plettenbergs uz kādiem gadiem 70 un arī 100 apturējis. Tad jau te būtu jau savādāka situācija. Tas pats arī otrā. Nu jā, es domāju, ka tas ir tomēr kaut kāds, tas ir kaut kas ļoti dziļš, viņš nav tāds vienkārši. Nu. Tas ir kaut kas, kas piemīt ļoti specifiski, kaut kā kontrolēt tos, kas ir mazāk, un tos zem sevis un nekāda tur kopsakarība, nekāda kopdarbība. Paliksim vēl pie šī Krievijas iebrukuma Gruzijā 2008. Gada augustā. Cik droši jums un pārējiem prezidentiem bija doties uz Gruzijas galvaspilsētu, jo Krievu tanki jau salīdzinoši netālu tur atradās? Nu jā, nu īsumā tur bija tā, ka mēs jau faktiski tur pavisam tā, īsumā pavisam vienkārši. Neviens tur nekur negribēja sākumā braukt. Pēc tam man piezinīja premjers Igaunijas. Premjers. Un viņš teica tā, ka vispār, nu, vajadzēja tā kā braukt. Lidot. Es tā padomāju. Es saku, bet nu Air Baltic bija pēdējais, kas lidoja. Ja? Un viņš pātrauc lidot, jo nav droši. Viņš saka, ne, es sarunājis Igaunijas vienu privāto lidmašīnu, kas lidos. Nu, jā, nu, tas ar visiem riskiem, es tā saprotu, ka nu, viņš tā domā pārbaudīt, vai es baidīšu, saka, nē, es saku, es atbraukšu, brauksim, labi, brauksim ap divu, nu, ko tu viņš viens lidos, ja viņi tur notrieks. Un tad mēs esam uz to armijas lidmašīniņu, kādu mums bija atbraucām uz turien, uz Igauniju, ja, un bija gatavs, es jau teicu sievai tur, es, nu, grūti pateikt, kā būs, jo principā jau viņi negarantē drošību Krievu vairāk, viss Gruzijas debesim nekādu. Un te es izkāju pārā Tallinā, man sagaidīja viņš, ja? Viņš saka, zin ko, te situācija baigi izmainījusies, man te jāpaliek pa atbildīgo. Tā ka mēs Krimā nolaidāmies toreiz, un Jušenko arī atnāca pie mums ja, toreiz. Un tad notika viens tas moments, tāpēc, ka tas ārlietu ministrs Ukrainas pateica, ka negarantē drošību. Polijas prezidents nelaiķis, baigi cietais vīrs. Man viņi iznāca lidmašīnā pārunāt daudz ko pa solidaritāti, pa tautas frontu un pa cik es Valens arī labi pazinu. Kačinskis. Jā, Valens pazinu, viņi nebija labās attiecībās. Pārunājām tās, kā tur Polija attīstīsies tā situācija. Viņš bija baigi ciets, viņš saka, mēs lidosim vienalga. Nu, es tā paskatījos, tie vīri drusku vecāk, man viss bija, viss bija mieres. Man prieks, ka es tādā drošīgā, man gods tādā drosmīgā kompānijā atrasties. Bet problēma bija tajā apstāklī, ka mēs gribējām lidot pa tiešo Tbilisi. Bet lidotājs, viņš atteicās lidot, ja viņam nav Polijas aizsardzības ministra rakstiska pavēle to darīt. Un tad sākās mēs kāds 3 stundas gaidiem, ka Čiņskis mēģināja dabūt to pavēli, bet tur bija valdība no viens op koalīcijas, prezidents no otrs, to pavēl nedabūja. Un tad mēs nolaidāmies uz pašu robežu Azerbaidžānā, pie Grūzijas robežas. Iesādāmies mašīnās un milzīgā ātrumā devāmies uz Tbilisi.
Nu, tas ātrums, apmēram, cik es saprotu, liels bija tāpēc, ka nu, lai nevarētu trāpīt pa tām mašīnām. Bet, nu, es nezinu, mēs aizbraucām centrā, no mašīnām izkāpām un momentāli nonācām, lūk, tur, kur mēs bijām. Tur mēs arī to, ko runāja, saka, Švili, es nesapratām, šo runāja gruzīniski. Un tad viņš uzreiz pazuda. Viņš aizgāja augšā runāt ar Sarkozīnu, un mēs palikām. Un tad mēs sākām izteikties viens pēc otra. Otrā dienā vēl, nu otrā dienā vēl bija tāds moments, ka tur vispār tā drosmīgi cilvēki, tur lietuvieši saka, brauksim pretīm no rīta tiem krievu tankiem, kas tur. Brauksim vienkārši pretīm mašīnās krievu tankiem, es saku, nu brauksim. Brauksim, nevien brīdi nedrīkst, jo šādos brīžos nevar pateikt tā. Nu, ja kāds ierosina uz drosmīgu rīcību, tu nevar teikt, nē, es tad palikšu te kaut kur krūmos un jūs tur tā risini. Tā kā tās situācijas dažādas bija, protams. Ja? Nu, un gruzīniem pēc tam arī ļoti grūti gāja. Ne jau tikai tas vien, pēc tam visi tie notikumi. Es esmu bijis arī vēlāk Gruzijā un runājis ar man tā iznāca runāt ar Sākašvili tiem kritiķiem. Nu, ar pašu to Ibašvili, to es nerunāju, to bīdzu to Ivanašvili, bet ar tiem premjeriem, tiem atkal viens uzskats uz to Gruziju, nekā Sākašvili, tur iekšēji. Viņi nav atrisinājuši savas problēmas, diemžēl. Un vēl Krievu, protams. Tolaik 2008. Gadā Krievu tanki Gruzijā pagriezās atpakaļ, protams, Abhāziju un Osetijas nu, okupētās teritorijas ar vienu sagrābts, bet Ukraina šodien, karš Ukrainā. Jūsu skatījums, vērtējums uz to, kas notiek? Tā lieta tāda, ka es vakar gribēju paskatīties Lavrovu presa konferenci. Vispār es neskatos vairāk. Nu, nav tāds iespējas, neskatos vairāk tos korespondents, kas tur visi tie Solovji. Tas vairs nav skatām. Problēma redziet, vairs neraida arī Ukraina Inform. Agrāk viņi bija, ko varēja dabūt autentisku Ukrainas informāciju. Viņi vairs nav. Tagad ir telegrams tikai. Informators Ukrainas, kas Ukrainas pozīcija, nu kaut kādā mērā. Krievu pozīcija samērā grūta, un tagad ir bijusi tā Lavrovu presa konferences, tikai sāk skatīties, jo tas, kas nav līdz galam skaidrs, tas, pa Ukraina motivāciju, viņi aizstāv savu zemi bez variantu. Un jau iedziļinājies, es ļoti rūpīgi arī tajā vēsturē iedziļinājies, jo vispār jau faktiski viņi jau bija kopā ar lietuviešiem simtiem gadu. Ja? Un viņi bija tie, kas karoja gan pret krieviem, gan pret tatāriem, ko viņi tikai tur nedarīja. Tā kā tās attiecības ir ļoti, ļoti dažādas kara attiecības viņiem. Tāpēc viņa motivācija skaidra. Kas man nav skaidrs? Man nav skaidra krievu motivācija. Racionāla krievu motivācija. Es vienam prasīju, te nesen. Cik es saprotu, ne visi cilvēki tā kā mēs ar jums orientēt. Tā gluži nav. Viņi sēž alternatīvā internetā un kaut ko tur mēģina sagrābsīt. Viņi man saka apmēram tā, ka nu, es saku, nu, tu vari kaut kādu motivēt motivāciju racionāli. Nu, kā motivācija ir denacifikācija un demilitarizācija. Es saku, nu, definē denacifikāciju, definē viņu. Un tad sākās tāda, nu, jā, denac, nu, tad sākās tāda, jā, tāda runāšana. Bet tā nopietni runāt, krievu motivācija līdz galam skaidra nav. Un tā motivācija nav skaidra vairāk iemeslu dēļ. Tad ko tad viņi vēlās? Viņi vēlās ko? Odesu, Kievu. Viņi kaut kādā brīdī stādās priekšā, ka tas kaut kad notiks. Un pat, ja tas ir kaut kāda militāra, tur, es nezinu, briesmīgi brīnuma variantā, uz kaut kādu laiku notiek, tas nekad mūžīgi tā nebūs. To, ko es teicu Gruzijai par to dienas beigās, tā diena var būt gara, tā nav viena diena. Bet, ja tauta nevēlas, viena nav būs jāvās Azprom karaspēku. Tā ir tā problēma. Tāpēc tā krieva motivācija ir ļoti smaga. Tāpēc pateikt, saprast viņi grūti. Bet vai jūs esat mēģinājis izprast Putina motivāciju šo visu uzsākot? Tas, par ko es domāju. Vairākas jau tās teorijas teisi simtiem sarakstīts, atjaunot PSRS. Tad ir tāds variants, ko tikai neesam dzirdējis, ka viņš tur ir apmānīts, ka viņam ir iestāstīts, ka viņi tur sagaidīs ar puķiem un tulīt viss būs kopā. Un tas tikai tur nebūs. Bet rezultāts ir smags karš. Tāds nav bijis kops otrā pasaules kara. Tāds nav bijis vispār. Un tas ir smags karš, un tas, kas ir, zinām mērā, mums jāsaprot tā dīvaini, saprast to nevar vispār racionāli. Ukraiņi, kas aizstāvās, ir pilnīgi skaidrs, bet kādi motivācija tam krievu karavīram tur iet karot? Un iet bojā, nu tas nav īsti skaidrs. Un neviens tā nopietni to izstāstīt nevar. Un tas ir kaut kas tāds, kas ir laikam saistīts ar to, ko jūs uzdevāt jautājumu.
tur ir kaut kas tāds ļoti dziļš gadu simteņiem. Ka, nu jā, nu, tas ir mūsu, jā. Tas nav jūs, tas ir mūsu. Ja tas ir zem mums, tā varētu teikt. Kaut gan es arī neņemos to pateikt 100%. Vienkārši. Putina iebrukums Ukrainā, kā tas ietekmēs mūsu drošības situāciju? Viņš ietekmē vislielākā mērā. Vislielākā mērā. Viņš ietekmē gan tieši, gan netieši. Jo pie dažādām kara tālākās attīstības scenārijām ir iespējami ļoti dažādi arī militāri, un militāri ekonomiski un kādi katastrofi, kādi tikai nevarianti. Tāpēc es pat arī gribētu tādu pateikt frāzi, ka nu, tad, kad mēs apspriežam mūsu iekšējās politiskās lietas un iekšā, tad tomēr jāsaprot, ka mēs neesam tādā pilnīgi mierīgā stāvoklī. Mēs esam pie kara. Mēs neesam tīri fiziski karā iekšā, bet tikai fiziski mēs viņā neesam. Bet, nu, mēs esam kara situācijā un nevajadzētu to aizmirst. Jā, mēs visi gribētu, tas ir normāli, dzīvot labāk un labklājība augstāk, bet situācija, tāpēc arī, teiksim, tie līdzi. Bet tīri fiziski līdz frontes līnijai ir viens diennakts brauciens ar mašīnu. Tu jā, un jau paņem tas, ka Baltkrievija ir satelīts un vai nu saziņ, ko tas tur. Tad ir pavisam tu. Tad mēs esam blakām. Tāpēc šeit mums tā, nu, vienmēr vajadzētu tādu, zinām, iekšēju koncentrāciju sevī paturēt. Un pirmais, ko nevajag darīt, nu nevajag tā psihot. Tas es nezinu, no kurienes es tās sevis, es pat pats atzīstos. Nu atceriesimies, kā bija pagājušā rudenī. Nu cik ilgi bija tas šausmīgi histeriskais moments, kad mēs nosalsim. Un arī es uz to principā. Pat es pats sāku tā domāt. Nu, man atcerieties pārmet visu tās krāsniņas, un kas tur tikai nebija. Slavenās Godmaņa krāsniņas. Jā, bet tā problēma jau tā bija reakcija arī uz to, ka mēs tūlīt salsim. Jo mums bija viss noslēgts, un es teicu, nu, tad vismaz katrs arī mēģināsim pats drusku parūpēties par savu siltumu. Bet es domāju, ka no tā vajadzētu iekšā vairāk sakoncentrēties un neuzkurbulēt tādu psihozi nedaudz. Viņi tā grūti pateikt, kur viņi sākās. Tā viņi sākās no politiķiem, kas to varbūt dažreiz grib izmantot, teiksim, no opozīcijas vai kādiem. Tad tas pārēt masmēdijos, kas ir normāli, no masmēdija uztur temperatūru visu laiku, bet tad tas aiziet sabiedrībā un tad tiešām. Un tagad, ja mēs skatāmies, nu kā tad mēs pārlaidām šo te ziemu? Ko? Nu, kaut vai viens piemērs, cik mēs sporta? Zāles vai basaiņas aiztaisiem ciet? Atbild neviena. Nerunāt nemaz par, tiksim, skolām un slimnīcām. Tas nozīmē, ka tomēr koncentrēt, pieejot un protams, tas nav tik vienkārši, jo nākamā apkurs sezona, ja, ir vispār bez Krievijas gāzes. Nemaz. Šādā apkurs sezonā Krievijas gāze te bija. Ot nebija. Tāpēc, nu, tad racionāli, nu, jāskatās, kā pareizi viņu izmantot un to gāzi, kas no Krievijas iepirkt, bet nu neuzsākt šo te. Un nu pat jau arī bija ziņa, ka virkne valsti ir noslēgušas līgumus ar Azerbaidžānu par nākamo sezonu un tās piegādes ir droši, bet vēl paliekot pie kara Ukrainā, ko šis karš jums ir parādījis, par Putinu ir daudz runāts, bet par Krievijas sabiedrību un par Krievu cilvēkiem Latvijā. Par Krievijas sabiedrību pirmkārt es esmu dzirdējis vairākas izteicienas, samērā atklātas. Krievu cilvēki arī šeit, nu, viena lieta ir notikusi, redziet, parasti kara laikā, cik tas divā, tas, ka iekšēji Krievijā kara laikā, tas pats bija arī Vācija, kara laikā, lai kāda nebūtu tā vadība, bet noteikti zinām konsolidāciju ap vadību, jo, nu kā, karojam ārpusē. Tas ir objektīvs faktors. Tas pats bija arī vāciešiem, tas bija tagad. Tagad viena no informācijām, ko man saka, ka jā, par spīti visiem, ka mums brūk visu pasauli virsū, ka mums ir sankcijas un visi mēs esam ļoti saliedējušies, mēs izturēsim, mēs to visu izdarīsim, mēs savus mēģis panāksim. A to grib pateikt, kad viss tās sankcijas un viss tas, ko tur pret viņiem vērš, ka tas uz viņiem iespēja atstās viņiem, nu, ļoti tā teikt, nu, vismaz izsakās nepārāk liela. Tas ir viens variants. Otrs variants ir cilvēki, kas, protams, uzskata, ka tas viss ir pilnīgs ārprāts. Ja, tāpēc, ka, nu, ko nozīmē atsaistīties no Krievijai uz neparedzētu laiku, tas tā kā Ziemeļkorejas statusā nonāk.
Tas ir pilnīgi cits mērogs un tas ir pilnīgi kaut kas cits. Šī diskusija, jūs jau ziniet, vienmēr ir bijusi jau. Sākot no Puškina vēstules Čādājevam un var paskatīties Slavofila grāmatas un tā tālāk, kad ir kaut kāds īpašais ceļš, trešā Roma, bet ziniet, ko pie mūsu laikmeta viņi saprot, ka tas ir. Un varbūt vienai daļai, kas to saprot, tā reakcija tāda, nu tāda, kādi Medveģevam, piemēram. Jā. Viņš ļoti labi, tajā laikā viņš bija prezidents, viņš ļoti stipri uz rietumiem gribēja darboties. Daži pateica, ka viņš tāds tīri saprātīgs izskatās. Jā, bet tagad viņš ir pārmeties, jo viņš apzinās to, kāda, acīm redzot, tās situācijas tālāk attīstība, ka tas ir tāds, nu tāds, jo, saprotiet, arī pie jebkāda iznākuma. Tur tā nenotiks, kā viens otrs domā, ka trešā dienā pēc kara viss sakal viens otru tur apsveicinās. Baidos, ka tas vairs nebūs. Un tas atstās ļoti ilgi iespēju. Tas ir tā otrā reakcija. Un trešā reakcija man šeit ir, šeit pa Latviju runājot. Un šeit ļoti jāuzmanās tomēr. Mums latviešam arī jāuzmanās. Es te jāuzmanās tādā nozīmē, ka Nu, ir latvieši un ir krievi, ja. Un pie kam ir ļoti daudz jauktās ģimenes. Mums jau tā palaižam garām, ir ļoti daudz jauktas ģimenes, kur redzēt, ka latvisks vārds, krievis uzvārds un otrādi, ja. Un tomēr, nu, neaizmirsīsim, ka arī tā ģenēze lielākai daļai, kas iebrauc šeit iekšā, viņi nav 300 gadī. Kaut gan tāda krieva arī šeit bija. Bet lielākā daļa tā ir kaut kur apkādiem, nu, 50. Gadu sākums, 50. Tad, kad sākās viss tā, nu, respektīvi darbspēku ievišana. Tas nozīmē, ka viņiem tā vai šitādi ir palikušas radnieciskas saites un daudz kas ir Krievijā. Tas nozīmē, to viņi ašķiras no mums, no latviešiem, kam, nu, ļoti minimāli tur ir radi, jā. Tas nozīmē, ka viņiem ir tādas saites, pat brāļu māsu un kas var būt, jā. Un tāpēc mums ir drusku jāsaprot, ka viņi tā pilnīgi identiski, tā kā mēs neizturēsimies pret Krieviju. Pret Putinu tas cits jautājums, bet pret Krieviju. Un te mums ļoti svarīgi pateikt, ka, nu, vai kaut kādā veidā, kad mēs runājam, teiksim, savā starpā, kaut kādā veidā nevis uzsvērt to, ka mēs esam pilnīgi atšķirīgi no jums, bet mēs tomēr dzīvojam šeit, un šeit viņi vairākās paudzēs, jo ka mēs tomēr esam šeit, Latvijai piederīgi. Un nevis tādā veidā, ka, nu, jūs esat krievi, redziet, ko tie krievi tur dar, jūs esat tādi pat kā viņi. Pirmkārt, mums tādi īsti pierādījumi nav tam, jā, nu, tad ir kaut kādā veidā jāizmēra, jā. Jūs jau redziet, tas atbalsts, ja pēc tām aptaujām sprieži kaut kādā 10%, 12% no tiem, kurus aptaujā. Nu, pieņemsim, ka tur viena daļa neko nesaka. Bet es domāju, jo vairāk, ka mēs sabiedrībā uzsversim to, ka redz, mēs esam latvieši un jūs krievi, ja, un tāpēc mums te nekas kopējs nevar būt, tas mums pa labi noteikti nenāks. Un te nerunāsim par kaut kādu saliedēšanu, kas ir tādi vārds savā pretstatā. Gudmaņkungs, pēc pāris dienām ir 9. Maijs, nu, ierasti viss tas, kas notika pie pieminekļa Pārdaugavā. Piemineklus šogad vairs nav. Kādi jūs paredzat šo 9. Maiju šogad? Es personīgi domāju, ka tiem cilvēkiem, kas 9. Maiju, kuri saistīja to, ka viņu radinieki, teiksim, nu, senči vai kas ir gājuši bojā karā, viņi doties uz kapiem. Kapu mums ir, neviens kaps nav aiztiks un neaiztiks. Var nolikt dziedas kapos un atcerēties, tas nekad nevienam nekur nav atļauts. Labi, mēs to darīsim 8. Maijā. Ja kāds gribēs to 9. Maijā, nu, uz kapiem iet, es domāju, aizliegt, mēs neviens neaizliegs. Tas, kas attiecās uz to kādiem pieminekļiem, ziniet ko? Ja paskatās vēsturi, kāda mums tikai nav bijuši pieminekļi Latvijā, kā tikai nav saukušās ielas. Tagad ļoti interesants, es iesaku visiem arī tā grupa, kas ir Rīga iepriekšējos gados un gadsimtiņos. Var ieraudzīt, kāda tā Rīga izskatījās, ja? Un kāda viņa tagad ir. Nu, ir starpība, protams. Nu, ko darīt? Tāpēc es domāju, jā, uz kapiem cilvēki iet, viņi atcerās to nu nekādīgi nevar izsvitrot ar. Tas tāpat tā kā otrā puse. Mēs vienmēr atcerēsimies, ka mums tur arī daudz cilvēku. Mums tomēr tā proporcija jau bija tāda, nu, pār pa 100 000 vāc pusē, nu, es patīju mūsu leģionāri, arī tēvs mans, 19. divīzija, un nu, cik tajās latviešu strēlnieku korpusos, kas tur bija beigās, nu, tur būtu maksimums varbūt kā 30 000, arī ļoti daudz aizgāja bojā. Es esmu runājis arī to otru pusi cilvēku. Nu, jā, nu, tos arī atcerās. Viss jāatcerās, kas krituši karā, tie cilvēki ir krituši, tur neko darīt. Gudmaņkungs, pāris jautājumu arī par Latvijas iekšpolitiku šī brīža aktualitātēm. To es valsts prezidenta vēlēšanas, saimas deputātiem jau drīz būs
jāizvēl nākamais Latvijas prezidents. Jūsu skats uz šo procesu šobrīd ir divi kandidāti, Uldis Pīlēns un līdzinies prezidents Egils Levits. Viņu vārdi ir izskanējuši. Prezidentam Levitam vajadzētu turpināt šo darbu? Es jau vienā reiz to teicu. Es gribētu, es varu savu balsi sadotu tam pretendentam, ja ir divi. Nevis tā kā es lasu, ka nu vēl varbūt kāds trešais parādīsies, ceturtais, piektais, jo, nu piedodiet, nu pat tad jau visa tauta nevēl prezidenta. Nu tautai tomēr jāzina, ar ko prezidents nāks. Un tas, kas izšķir manu balsi, kā abi pretendenti, un šeit nu ir jāpanāk, ja nu kāds atsakās, tas ir liels mīnus, ir jāpanāk, ka pie jums rādio televīzijā vai nu, teiksim, viens, abi divi ir vienlaicīgi iztaujā, vai pat viens otram uzdod jautājumus. Nu, piedošana, ja es redzēju, ka Sarkozy un Lance to darīja viens pret vienu, kā to darīja Trumps un Hillary Clinton. Jums būs svarīgas prezidentu debatas, kas jums palīdzētu. Jā, un tur ir divas nianses. Tā pirmā nianses ir viena, ja, kad esošam prezidentam viņam ir tā priešrocība, ka viņš var stāstīt, ko viņš ir darījis. Viņam ir jāparāda, ko viņš ir darījis, kas ir viņa pienesums šajos 4 gados. Jā, ir nepatīkams jautājums, ar uzdot viņam jautājumu, kāpēc pie jūsu izdarītā reitings ir tik ļoti zems, salīdzinot ar citiem. Nu, tad varbūt eventuāli atbild, kad jā, krīzēs viss tas ir noticis, jo krīze bija 4 vismaz. Jā, un otrs, ko tad darīs uz priekšu? Ar ko tas atšķirsies? Savukārt tam otram pretendentam, Pīlenkungam, nu, viņas gribētu dzirdēt viens soli tālāk. Tas izšķirs ļoti, jo redziet, kamēr jūs sakat, ka varam labāk, varam savādāk, tā ir pirmā stadija tikai. Es saprotu, ka nevajag detalizēt stāstīt, kā labāk drošībā, kā labāk reģionāla ekonomikā, kā labāk tur izglītībā, kā labāk... Jā, bet tomēr, kā to izdarīt, to arī jāiezīmē. Un ja to neizdara, un tas viss paliks līdz pēdējiem brīdim, kad sanāks vienkārši parlamentārieši, tad vienalga pat ko ievēlēs, bet es domāju, ka sabiedrībā būs tāds sajūta, ka... Nu, gal galā mums neviens nepaprasīja mūsu viedokli, mums pat neiepazīstinē ar šiem viedokļiem. Ivar, savulaik jau jūsu vārds arī skanēja saistībā ar kandidēšanu uz valsts prezidentu. Nu, jā, bet ziniet ko, man vienmēr bijis tas raksturs ir tāds savādāks. Es drīzāk es cīries par visādām izpildu darbiem, es neatbilstu tam. Tur jābūt tomēr tam... Es vienkārši domāju, ka tas ir ļoti grūti Latvijas prezidentam būt, tāpēc, ka redziet, nav pārāk liels pilnvars. Kaut gan no otras puses jā, var sasaukt ārkārtas valdības sēdes, var noteikt dienas kārtību un, protams, bet jau no pirmā brīža tev jāiekaro savu pozīciju tur. Īsi es gribētu dzirdēt arī jūsu vērtējumu par valdības darbu. Premjers Kariņš pirmajā valdības termijā varbūt viņš bija vairāk tāds samierniecis. Tagad mēs redzam diezgan savādāk Kariņu. Valdības sēdēs tāds skarbāks un dažbrīd tiek pacelta balss. Īsos vārdos Kariņu vērtējums. Īsos vārdos, vai kungs Dievs. Ļoti grūti vērtēt valdības cits. Vienīgais, ko es varu pateikt objektīvi, šī valdība, nu jau divas gandrīz, nu divas, no pusotra valdība, vai viens, ja, valdības, viņas darbojās, viņa darbības periods krīzēs, vien pēc otras. Varam minēt tātad bēgļu krīze, pēc tam Covid, pēc tam Baltkrievi, pēc tam karš, nu atsakot krīzēs. Tas varētu noteikt to rīcību, bet no otras puses, ir jāsaka arī, ka... Nu, sakiet, kā ir Kariņš. Kā jūs redzat, kā viņš vada valsti? Nu, izlēmība ir tomēr... Tagad parādās reakcija uz to, ka viņam tā izlēmība nav bijusi stiprā puse. Jo, redziet, tas ir viss skaidrs, ka mums aug nepieļaujama proporcija tie cilvēki, kas ražo, kas kaut ko sniedz pakalpojums, tie, kas strādā. Viņu skaits pret tiem, kas, nu, faktiski saņem no budžeta un tā tālāk, tā proporcija izmainās ļoti slikti. Un to tik ātri izmainīt nevarēs. Tas nozīmē, ko tas nozīmē? Vienkāršos vārdos. Mums cilvēks, kas strādā valsts sektorā, tā ir skaitā ne tikai ierēģi, bet valsts sektorā, mums jāatrodi veids, kā mēs viņus nevis vienkārši atlaižam vaļā, tas ir pilnīgi nepareizi, bet kā mēs viņus varēsim tajā privātajā sektorā ievirzīt, palīdzēt, nevis vērt durs vaļā, ka brauks iekšā pie mums visi,
un cerēsim, ka atbrauks labie. Bet, ja mēs tā izdarīsim, mums būs nevis uzlabojumi, mums būs tādas problēmas, kās mums sapņos nebūs rādījušas. Un tas jautājums ir, kāpēc Kariņš tagad norēģē, viņš ieraudzīja to bildi, kad vai nu tad ko pensijas vecuma augšā, vai nu tad taisam vārds vaļā. Nu jā, bet tā jau ir reakcija, kas jau ir, nu, tā ir pirmkārt novēlota reakcija, un otrkārt ne jau tikai Kariņš vien, bet tā ir zinām, es gribu pateikt vēl vienu tēzi noteikti, tā ir tā lieta, redzēt, tā vienotības laiks, viņš raksturojas ar to, ka tā bija reakcija uz oligarhiem, uz visiem tiem, kas bija pilnīgi skaidrs, ka tā nevar dzīvot, ka tur viens ir Ventspilī, viens ir bijušie ministri, vietnieki un tā tālāk. Tā sabiedrība nekad Latvijā nepieņems. Un tā bija reakcija, kad tos noņēma un tad parādījās vienotības uzstādījums. Un viņi, bet tā viņu politika bija, maigi sakoties, no viens puses tā kā saprotām, apmienāt pēc iespējas vairāk cilvēks, kas grib labāk kaut ko. Bet tā problēma, ko jūs to dariet, jums jāsaprot, ka vienlaiks ir jārūpējās par to proporciju. Bet ja jūs esat palielinājuši, tur skaitu, un samazināt jūs negribat. Un tad jūs nonākat vienā brīdī, tur, kur tagad ir Kariņš. Nu, ko nu tagad darīt? Un jā, un tagad redzēsim, jo tur, un no turienes tā ekonomikas transformācija, viņa sastāvēs no divām lietām. Tā viena lieta būs tā pozitīvā, ko saka jaunieši. Jaunas tehnoloģijas, automatizācijas, bet tā sliktā lieta būs, ka būs jāatrod, kā mēs varēsim tos cilvēkus pārbīdīt no valsts sektora privātajā. Kariņš ir premjers šobrīd, pirms viņa ir bijusi arī virkne. Jūs bijāt pirmais, atjaunojot Latviju. Mans jautājums ir, kurā brīdī, sākumā mēs visi bijām uz vienas starta pozīcijas, Latvija, Lietuva, Igaunija, kurā brīdī notiek tas, ka mūsu kaimiņi, mums krietni aizsteidzās pa priekšu, kā tagad runā Igaunijas attīstībā, tautsaimniecībā jau ir 10 gadus mums priekšā. Nu, tur droši vien viena Kariņa vaina nav. Arī jūs krietni laika esat bijis izpildvarā valdībā, dažādos ministru amatos. Kurā brīdī kaimiņi aizskrēja mūs pa priekšu? Vai arī mēs sākām iepalikt? Es domāju, ka tas šī atbilde būtu vismaz 2 stundu vērt, ja mēs ļoti rūpīgi runā argumentos. Bet tāds iespējas nav. Jā, divās minūtēs varētu teikt tā. Pirmkārt, starta pozīcijas nebija vienāds. Mēs gada laikā, pusotra gada laikā, aizjot no PSRS, zaudējām 45% no mūsu koprodukta Latvija konkrēti, Igauni 25%. Kāpēc mēs zaudējam daudz vairāk nekā viņi? Tāpēc, ka mums bija tās savienības rūpnīcas un viss tā integrācija PSRS ekonomikā pilnīgi citā līmenī nekā mums ziemeļos un kaimiņos. Tas bija viens. Tas nozīmē, ka tas starts pozīcija mums nebija tāda, pie kā viņi bija mīnus zīme, tāpēc, ka un pilnīgi nepareizi, es pilnīgi norobežos, un es esmu gatavs pierādīt ar faktiem. Nevienā brīdī nebija, nevienai valdībai mērķis likvidēt rūpnīcas, tās ir muļķības. Bet tas, ka viņas saturēt nevarēja visādiem veidiem, nu, man šķiet, ka diez vai. Un kas notika? Tas pirmais moments bija, ka tas starts, tas ir viens otrs moments. Par igauņiem runājot, es vēl nesen ar igauņiem runāju. Tā ir cita drusku, drusku cita nācija. Drīkst, es mazliet piemēru pateikšu. Nu, iedomājieties situāciju. Es runāju tiem, kas uzbūvēja to paldiski terminālu. Viņu savu risku, savu naudu viņu uzbūvēja. Sašķidrinātās gāzes. Jā, bet tas kuģis nepiebrauc, jo pēdējā brīdī kuģis aizgāja uz Somiju. Tad jūs esat uzbūvējis terminālu, un tad viņš stāv tukšs. Stāties pie šā kādra situācija. Un ko man pateica tie Igauņi? Valdība nopirka šo projektu. Jo valdība ir tā, kas aicināja, kad ir jāglābjās, kad ir situācija, bet viņi nopirka. Un tad es domāju, mums Latvijā varētu aldības to izdarīt. Bez nekā, nebija nekāds garantija vēstules nekas. Un tāpēc tā otra lieta, kas ir Igauņiem. Nu, varbūt tā otra lieta arī ir tā, ka Igauņiem nebija tā divi oligarki, ap kuriem viss grozījās Latvijā. Jā, oligarkiem, kaut gan arī tur ir bagāti cilvēki ļuvuši. Ja? Nu, teiksim, nu, bijušie premjeri tā gluži nav. Tur es varu minēt Tīts Vjahī, kas tur Silamē ostā ir, tur privadzējis un tā. Un nav tā gluži, nevarētu teikt. Tikai, nu, te tas kaut kā ļoti ilgi gari gāja. Un tas to sabiedrību acīm redzot, nu jā. Nu, un tas radīja to sliktu attieksmi. Jā, pat par lietuviešiem runāt, tā ir interesanti nienāca, kāpēc lietuvieši aizgāja garām. Arī jāstāst nopietni, kāds viņa eksporta struktūra un tā tālāk. Lietuvieši ir briesmīgi daudz ko darījuši. Ja? Nu, viņiem vienīgiem, kam prezidentam bija impeachments, atcerēsimies. Viņi pārdeva mažēķi rūpnīcu un piemaksāja klāt $300 miljonus. Tātad es priekšā kaut ko tādu. Jūs pārdodiet un pēc tam vēl piemaksājiet.
ar viņiem ir gājis traki, bet es domāju, ka tā lielā starpība tomēr ir arī tas, ka viņiem ir Viļņa, Kauņa, Klaipēda, viņiem ir citādi reģionāla valsts, saprotiet, un no turienes tā attīstība visa ir ļoti vienmērīga, nevis Rīga centrā, un tad pārējās pilsētas ir uz pašām robežām, tā kā Liepāja un Daugavpils. Ar Igaunijā, jūs redziet, ir Tallina, Tartu, Pērnau, tas man šeit arī atšķirīgi. Nu, protams, var jau, protams, visko atrast, bet tas pēdējais arguments ir samērā nopietns, ka ilgstoši tas pozīcija, ka mēs būsim tilts, un ka mēs savienosim austrumus ar rietumiem, un ka viņš vairs nebūs, tas ir skaidrs. Bet tagad ir izšķiroši, ko mēs vietā atradīsim. Jums ziniet, kas notiek? Ko nozīmē tupiks? Ja tagad mēs skatāmies uz Eiropas Savienības karti. Ja agrāk mūsu funkcija bija, mēs izpildījām Eiropas Savienības un austrumu miedarbību. Eksports, imports, viens preces gaina austrumiem uz Eiropas Savienību, no Eiropas Savienības uz Krievu, uz austrumu otras preces. Un mums ir vienīgām, kam ir robeža tiešā. Lietuviešam nav tiešās robežas, tur ir Baltkrievija priekšā. Nu, pavisam minimāli Igauņiem vēl ir. Un tagad, ja tas ir ciet, vienkārši ciet, tad mainās jau viss, filozofija mainās. Mainās, kā vispār tagad Daugavpils, pirmā uzmanības ar citu reģionālu attīstībā. Es būtu ļoti interesanti, vai no Pīlēna, vai no prezidenta es izdzirdēšu. Pat pie visu ģeopolitiskās situācijas pirmā uzmanība izskatās ir tieši šis te austrumu gals. Jo viņš palicis ir tādā, nu, tādā kā pēdējā, vairāk tur nekā nav tālāk. Tas nozīmē, jāmaina situācija, lai viņus kaut kā iesaistītu kaut kādā, kopo darba dalīšanā, kapitāla dalīšanā, lai viņi varētu, un tur jālūdz Eiropas Savienības palīdzību un pašam jāpalīdz. Jā, vienmēr var teikt, bet visiem vajag, Kurzemē vajag, Vidzemē vajag, kāpēc tur Latgalē jādod. Nu, tur vēl ir citi mēri, un tur mēri nav tādi, tā kā mēs gribam. Nu, tur ir mēri tādi, kur nevar skaidri pateikt, ka nu, Krievi ir okupējusi Ukrainas. Bet, ja šo te situāciju mēs nepalīdzēsim atrisināt tīri ekonomiski un vispār visos mēros, tad mēs dabūsim ne tikai vienu mēru, bet vairākas mēras, kas teiks, un vairākas cilvēks, kas teiks, ka mums neviens neinteresējās, un labāk mēs klausamies austrumus un viss. Gudman kungs, tālāk mums sakos arhīvu sadaļu, nu tie arhīvu materiāli, es jau tagad redzu, ka puse būs jāatstāja citai reizē, jo tas apjoms ir milzīgs, kur jūs esat un jūs teiktais fiksēts. Ķersimies klāt, daži mirkļi es sākšu ar Latvijas radio fonotēku. Latvijas radioarhīvs ir saglabājis vairākas liecības no ļoti trauksmaina laika jūsu politiķa karjerā pašos sākumos, un tie ir 90. Gadu sākumi, 91. Gads janvāra barikādas Latvijas radio fonotēkā ir jūsu uzruna tautas manifestācijā šeit Krasmalā 1991. Gada 13. Janvārī. Klausāmies. Augsti godātā Latvijas tauta, ja ar kuru reizi mēs stāvam savu slikteņu upes Daugavas malā, lai atkal paši sev visai pasaulē pateiktu to atklāti, skaidri, demokrātiski, par ko mēs domājam, uz ko mēs ceram, ko mēs mīlam un ko mēs neieredzam. Atcerēsimies tās reizes, kad mēs sanācam kopā labā noskaņojumā, kad mēs vēl tikai plānojam, ko mēs darīsim. Ko mēs darīsim pēc tā laika, kad mēs sākām mosties, kad iesākās laiks, ko sauc par atmodu. Atcerēsimies Meža parku, atcerēsimies šeit mūsu demonstrācijas. Pēc šī īsā laika, kad mēs plānojam, ko darīt, mēs uzsākam savu darbu. Mēs sākam paši savām rokām veidot savu valsti. To vislielākā mērā dara gan parlaments, gan savu iespēju robežās arī valdību. Mēs sākām paši lemt sev likumus Latvijā. Mēs sākām paši noteikt sev līdzekļus, par kādiem dzīvosim. Mēs sākām paši noteikt to, kādas attiecības uzturēsim mēs ar saviem kaimiņiem. Un tieši tad, kad mēs sākam iet šo ceļu, mums grib uzspiest ko citu. Ka ne tikai šodien, bet arī vēlāk, viss šīs dienas, viss šie mēneši un viss šie gadi, lai cik arī grūti tie nebūtu mums. Mums jāpatur prātā viens. Tikai tad, ja mēs vienoti
latvieši, kā arī citas tautības pārstāvji, kas dzīvo šeit, Baltijas jūras krastā. Skaidri un garši teiksim, mūs var spiest, mūs var liekt, bet mūs nevar iedzīt atpakaļ tur, kur mēs bijām, tajā dziļajā miegā. Un šinīs smagajās un tomēr šinīs svinīgajās dienās, lai kavējamies vēsturē, lai kavējamies mūsu tēvu pieredzē par to, ka mums būt šeit, stāvēt šeit un dzīvot šeit pie Daugavas Latvijas zemē. Lai dzīvo Latvija! Mums būt šeit, lai dzīvo Latvija, šī runa, šis brīdis Krasmalā, nu šodien to, protams, jau var saukt par vēsturisku. Jā, tā klausoties pēc šitiem gadiem, tā ir tāda sajūta, tāda jocīga. Bet no vienas puses nekas jau tā, bet ir kaut kas tā ļoti mainījies. Es domāju, tas uzstādījums paliek mums, tas dziļais pamata uzstādījums jau paliek. Mainās apstākļi, jā, bet paliek jau tas. Tas ir aicinājums nebraukt no šeins prom, tas aicinājums savu valstu uzturēt, jo bez mūsu valsts mums nekas nebūs, tas pilnīgs skaidrs. Tas ir aicinājums tomēr, latvieši, tāpēc es vēršos, bet neaizmirst arī tos, kas nav latvieši. Tā ļoti svarīgi, mums tā vēsture ir sarežģīta. Un balstoties uz vēsturi, dažreiz var padomāt, kā tiem ir izdevies vispār izvest cauri mūs, ja, līdz neatkarībai to pirmo laiku apskatāmies. Un tagad, tāpēc es domāju, ka nekas jau daudz nemainās. Visu laiku jau tā dzīve piespiež katru paaudzi tomēr arī apzināties, ka mums te jādzīvot, kā teikt, ir jāattīstās, jāmēģina dzīvot labāk. Ivar Grūts bija ceļš līdz 4. maijam, bet nebūtu nevieglāks pēc neatkarības deklarācijas pieņemšanas, tālāk saku arī Augusta Pučs un vēl viens fragments no Latvijas radiofonotēkas ir jūsu valsts svētku runa 1992. Gada 18. novembrī Latvijas Nacionālajā teātrī pēc ļoti, ļoti daudzu gadu pārtraukuma atkal Nacionālajā teātrī tiek godināta Latvijas Republikas dibināšana. Un šajā runā ieskanās, tas ir tāds pirmais brīvības gads, un jūs runā ieskanēsies visas tās problēmas, kas tobrīd ir pirmkārt jau ļoti daudz saimniecisks ekonomisks, un tajā brīdī pār Latvijas zemi vēl staigā arī krievu karavīra zābaki. Fragments no jūsu runas. 92. Gada 18. novembris Latvijas Nacionālais teātris. Ivars Godmans, Latvijas valdības vadītājs. Šodien kalendāra 18. novembris. Mūsu valsts svētki. Latvijas Republikas proklamēšana 74. gada diena. Un ir likums sakarīgi, ka cilvēki sev uzdod jautājumu. Vai mūsdienas smagajos politiskajos, ekonomiskajos un sociālos apstākļos Latvijas valsts svētki ir arī visas tautas un katra cilvēka svētki. 18. novembrī šogad katrs no mums patiešām jūtās kā svētkos. Lai sveču gaisma pie brīvības pieminekļu un varoņa adusas vietās, lai sveču gaisma mūsu mājokļu logos un mūsu sirdīs nav vienīgais enerģijas avots, kas silda mūsu mājokļus un mūsu pavardus. Tas ir loģisks jautājums, uz ko jāatbild mums pašiem, jo tas vispirmām kārtām un burtiskā nozīmē ir mūsu valstiskais un arī cilvēciskais jautājums reizē. 18. novembrī satieks valsts ar cilvēku un uzdod jautājumus viens otram. Šis ir skarbs jautājums. Vai es ar savu darbu un garu dodu dzīvību salvot valstī? Vai valsts, aizsargājot mani un manu darbu, dod dzīvības spēku man? Kā dzīvot? Jā, patiešām mērot ar labklājības kritēriju šodien mēs savus svētku sajūtas nevaram. Pat salīdzinot, piemēram, ar Somiju, kuras valstiskuma pasludināšanas biogrāfija ir tikpat gar kā Latvijai, ir tikai viena bezgala rūkta un traģiska atšķirība starp Latviju un Somiju. Un mēs zinām, kā šauz šo liktenīgo atšķirību. To sauc par traģēdiju pusgadsimta garumā, to sauc par latviešu tautas un valsts pazemošanu, to sauc par īslaicīgu nacistu Bruno, un ilglaicīgu bolševiku sarkanu okupāciju.
par deportācijām, nošaušanām, aizliegumiem, apspiestību, pārtautošanu. Es negribu jūs visu šodien nemierināt, ne vēlreiz urbties mums visiem zināmā vēsturē. Es gribu ar jums sarunāties. Es gribu teikt, ka tad, ja mēs nezaudīsim ticību savai intelektuālajai un arodu prasmei, pašiem kārtot atjaunotās Latvijas problēmas un pretrunas, tad valsts svētki kļūst par katru cilvēku, par katras personības iekšējiem svētkiem. Un tas ir galvenais, kāpēc mēs no jauna un otru reizi gadsimtā ceļam savu valsti. Tas ir ieskats, runa bija vairāk nekā 20 minūžu gara, šeit viens fragments. Svinīgs brīdis Nacionālajā teātrī, bet droši vien tāda liela iemesla 92. Gadā svinībām nebija, jo nu, tur viena problēma aiz otras. Jā, tā taisnība. Ļoti smags sākums. Ļoti, ļoti smags. Bet mēs izdzīvojam. Esam nonākuši, kur esam tagad, un lai arī cik mēs nevarētu, redziet, no kuriem jautājums, no kuriem mums ir paškritika. Esam ļoti paškritiski. Dažreiz saka, ka esmu no vāciešiem. Nu, grūti pateikt, kaut kādi jau pārmantojumi varēja būt pa šiem tie gadiem simteņiem, bet no otras puses, jā, prasīgums. Pēdējā laikā man ir tāda sajūta, ka prasīgums pret citiem ir dominēt, vairāk dominē nekā prasīgums pret sevi. To vajadzētu drusiņu proporciju atcerēties, ka arī no sevis jāprasa. Nevar prasīt tikai no valdības, no prezidenta un tikai no citiem. Arī no sevis jāprasa tomēr. Nu, vismaz sevi nevajag mānīt. Ja tu gribi, tad tu prasi no sevis ar kaut ko, jā, darīt. Nevis vienkārši prasīt, ka viss citi darīs un viss būs. Tāds neiet cauri. Jā. Bet nu, tāda sajūta ir, ka ja tu par šiem laikiem tā labklājība ir augusi, viss, ko var teikt, un tā dzīve ir tāda, nu, un tāda sajūta, ka varētu prasīt no citiem, no manis tas tā kā mazāk atkarīgs. Tā ir baigi atšķirības ar mums un Igauņā. Viņi mazāk prasa no valdības un vairāk prasa no sevis. To vajadzētu no viņiem paņemt, bet tas nav vienkārši, tā ir identitātes. Man no tiem laikiem, tas 92. Gads, nu, cik es tur kā pusaudzis atceros, vien tāda aina ir acu priekšā, bija šie degvielas, benzīna krīze, un tad bija uz ielām tirgoja no šļūtenēm, no mašīnām to benzīnu. Kaut ko tādu es atminu. Jā, nu tas bija ļoti vienkārši, ka skaidrs, ka tas bija tas pirmais kapitālisms. Ja mēs atlaidām cenas un atļāvām tirgot, abas divas lietas, ja mēs būtu tikai atlaiduši cenas un neļāvuši tirgot, nu, te būtu sagrāvuši tornišus, ja? Vai otrādi būtu atļāvuši tirgot pie fiksētām cenām, mēs nevienu tur neieraudzītu. Tas bija tāds pārējais brīdis. Šausmīgi, es atceros, man deputāts Kīni teica, tu esi apskaties benzīna tā kā cenas aug stundās. Stundās. Nu, mēs tādu runājām pie inflācija 20%. Nu, maksimums bija 21 mums februārī. 92. Gadu mums inflācija bija 1000%. Paliksim vēl šajā 92. Gadā. Ivar, es jums gribu parādīt vienu fragmentu no Latvijas televīzijas panorāmas arhīva 92. Gada 30. Oktobris. Šeit ir stāsts par to, ka jūs pieprasat savu ārlietu ministru Jāņu Jurkānu demisiju, bet es šo fragmentu izvēlējos ne šī demisijas fakta dēļ, bet šeit var redzēt to gaisotni, šeit var redzēt jūs valdības vadītāja krēslā. Un cigareti un pelntrauks arī blakus ir. Dievs pasaka. Paskatīsimies. Mūsu valdība jādarbojas jebkādā gadījumā, lai nebūtu nekādas iespējas parādīties vardarbībai Latvijā. Viens ministrs faktiski savu rīcību iziet ārpus komandas. Premjerministram bija pavisam 4 iemesli, kādēļ viņš pieprasīs ārlietu ministru Jāņu Jurkānu demisiju. Ārlietu ministrs esot kritizējis valdību, būdams viens no tās locekļiem. Un konkrēti valsts ministru Jānu Dineviču. Jurkāna kunga rīcība Ivars Godmans nosauca par psiholoģisko teroru valdībā. Vēl ārlietu ministrs esot runājis par pilsonības likumu, kaut gan augstākā padoma to vēl nav pieņēmusi. Un vēl, Ivars Godmans uzskata, ka nevar būt viena ministra politika. Ministram esot aktīvi jādarbojas likuma pieņemšanas augstākajā padomē stadijā, bet tad, ka likums jau pieņemts, arī ministram tas ir jāievēro. Pēdējais piliens, kā atzina Ivars Godmans, esot bijis Jāņa Jurkāna uzstāšanās Latvijas televīzijā. Kaut gan premjerministrs uzskata, ka sava vaina jāuzņems arī žurnālistiem,
kas ar saviem jautājumiem burtiski iegāzuši ārlietu ministru. Nu, šis ir, Godmāju kungs, ģeniāls kadrs jūs. Nē, labāk nerādīt to. Nu, tagad ar laika distanci vairs varbūt pat nav svarīgi tur tie iemesli. Man gan likās interesanti, ka jūs arī žurnālists vainojat, ka pārāk kaut kādas provokatīvas jautājumas ir uzdevuši. Bet, demokrātija tikai sākusies, bet toreiz saprotiet paši, jo nav tik vienkārši. Bet šo es izvēlējos, lai ieskicētu, kādi tie 92. Gads ir bijis. Jā. Kas tur to Jurkānu bija? To? Nē, tā situācija, jāsaprot, ka tajos trakajos trijos gados, nu, kas notika fronte? Fronte izpildīja faktiski to savu funkciju un tā faktiski panāca neatkarības atjaunošana. Tālāk loģiskais ceļš bija veidot partijas, un fronte arī partijās dalījās. Nu, aizgāja sociāldemokrāti un zaļo zemnieku pat savienību atvienojas un tā tālāk. Tautsēmnieku tur bija tā. Jā, bet ja Jurkāns bija tā, ka Jurkāns jau tajā brīdī saprata, ka acīm redzot būs kaut kāda tāda partija, kurā viņš būtu ļoti labi, ka viņš gribētu tur būt, un tā kā nu, saskaņas, nu, tāds tā kā pirmsākumi, ja, to krievvalodīgu un to daļu. Un, nu, pārmest jau to viņam nevar, bet jāsaprot, ka mēs bijām tik trakos apstākļos, ka man bija tāds sajūta, ka valdībā jābūt ir bezpartijiskai. Un tad nākamās, lai nu nāk, un tad tur Latvijas, pārējās jau partijas, visas valdības bija partijiskas. Bet šī tā pirmā valdība, kas to 30 gadus, ka tā situācija bija tik traģiska, ja mēs jau sāksim partijiski iekšā viens otru tā teikt, nu, tad mēs nevaram neko izdarīt. Un tas bija tas, ko es Jānim pārmetu, es teicu, paklau, nu varbūt tad pagaidu mēs tūlīt iesim prom. Nu, mēs jau aizgājām ātri prom, jūnijā bija vēlēšanas, jā. Un ārkārtas vēlēšanas, un tad tā es to partiju un daru, kā tu vari, jā. Bet tā problēma iznāca, ka tas bija iekšā, un tāpēc tā man reakcija, varbūt, nu, mēs jā, nesam runājuši, varbūt, kad arī bija pārāk kas, bet es kaut kā stādījos priekšā, ka mums tā pat te cīnīmies izmisīgi, lai noturētos, un mums vēl iekšēji sāksies partijas šķības, tad ir cauri, tad mēs gāzīsimies. Ja jūs pieminat savu aso reakciju, jūsu asievārdi, asā mēle ir dokumentēta arī dažos, vairākos tautas frontes kongresos, un tautas fronti mēs šodien nevaram nepieminēt, ar fronti sākās arī jūsu politiska aktivitāte, ir ļoti daudz dokumentāts, jūsu uzstāšanās runas tautas frontes laikā. Es izvēlējos vienu epizodi, tā būs no tautas frontes trešā kongresa, un šeit jūs būsit sašutis, ka tautfrontieši tik runā un negrib neko darīt. Fragments no Latvijas hronika, numuri 31, 90. Gads, Rīgas dokumentālo filmu studija, režisors Pauls Pakalns, teksta autores Dzidra Smiltēna. Fragments no 90. Gada, Tautas frontes trešā kongresa. Par Latvijas pašsaglabāšanos sprieda arī Latvijas Tautas frontes trešajā kongresā. Par to arī domas priekšsēdētājs Romualds Ražuks. Gadījumā mums izdosies sadragāt partokrātijas pozīcijas, veikt šīs sistēmas demontāžu. Tad mēs arī varēsim atbildīgi runāt par Latvijas izsaimniekošanas kontroli. Kām taču jāveic šī kontrole? Dabīgi valdībai, tas ministrijam. Tad šeit ir varas jautājums. Varas jautājums. Un mums Latvijas Tautas frontī. Visai tautai ir jāprast caur parlamentu, izdarot spiedienu mūsu frakcijai, lai tā savukārt pieprasītu no valdības, tas vadītājiem, ministriem, kas tiek darīts ikdien, lai apstādinātu šo Latvijas izsaimniekošanu. Gadījumā mums neizdosies demontēt šo sistēmu un pārsvara uz vietam, pagastos, novados pilsētas, ievest patiesu tautvaldību, tautai paršai pārņemt varu savas rokas, demontējot šo padomju sistēmu, kura nebija nekas cits kā partokrātijas varas realizēšanas aiseks, tad mums neko nekā panākt neizdosies. Latvijas valdība. Ivar Godmaņa viedoklis. Es sagaidīšu šeit ko citu dzirdēt. Es sagaidīšu šeit, ka šeit nodaļa pārstāvi iznāks un pateiks, ko mēs LTF nodaļa, kas ir ieguvusi vairākumu attiecīgā rajona pagast vietējās padomēs, esam izdarījuši. Ko? Un nevis tā, ka man pātraukumos nāk katrs klāt un saka šausmas, mūsu laupa ārā. Godmaņa kungs nākiet palīgā mūsu laupa. Mūsu laupa tur.
Mēs, protams, varam censties. Kaut ko jau mēs esam izdarījuši. Mums ir muita uzlikt. Mēs cīnāmies arī par spekulāciju un tā tālāk, bet tas ir jādara jums lejā. Kur jūs esiet tad, kad ir jāiet iekšā izpildvarā, kad ir jāiet izpildvarā? Tautas fronta vinnē vietējās padomas vēlēšanas, viss izpildu komiteja priekšsēdētāji pa visu Latviju palika praktiski vien un tie paši. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mūsu vidū ir cilvēki, kas ir gatavi spriest, runāt, lemt, bet nedarīt. Tāds fragments ļoti impulsīvs. Nā jā. Visādi periodi bijuši. Protams, ka trešais kongress jau iezīmēja to situāciju, ka frontes, tad dalīšanās jau faktiski uzsākās. Jā. Nu, nezinu, es runāju ar rigāņiem un lietuviešiem stipri līdzīgi. Piekam tā pozitīvā lieta varbūt mums ir tā, ka mēs neesam savā starpā sanīdušies. Lietuvā vispār ir tā, ka tu nesveici viens otru, visi tie parakstītāji, kas parakstīja to deklarāciju neatkarības. Tā kā tik traki nav. 90. Gadu sākums, jūsu valdības vadītāja amatā šis periods grūts un smags jums, bet domāju tikpat emocionāli smags arī jums tuviem cilvēkiem, un šeit Ivar es nolasīšu vienu fragmentu no Latvijas avīzes 93. Gada 8. Janvāra numura, tolaik tā ir lauka avīze, lūk fragments. Cienījamai Horstas kundzei Piltenē. Cienījamā kundze, esmu Godmaņu dzimtas vecākais pārstāvis. Pašreiz mūsu dzimtā bez manis vēl ir 2 dēli un 3 mazdēli. Jūsu aicinājums jaunajā gadā vienam no Godmaņiem uzbrukt ar akmeni neizslēdz varbūtējs uzbrukums arī citiem. Pateicoties publicētajam aicinājumam, man bija iespējams visus brīdināt par varbūtējiem uzbrukumiem. Aicināt sist cilvēku ar akmeni nav jauna parādība, jau senos laikos dažkārt tā darīja tumša cilvēku pūlis dzīvnieciski iegribu apmierināšanai. Kā to rāda vēsture, šāds savu iegribu apmierināšanas veids nedēļ panākums. Cienījamā kundze, negribu nevienu aizstāvēt, bet gribu aizrādīt, ka pateicoties mūsu valsts vadošo darbinieku pūlēm, augstākajā padomē un ministru padomē, šajos laikos, kad veidojas jaunas valstis, Latvijā ir saglabāts miers, iedzīvotāji vēl ir nodrošināti, kaut arī pieticīgi, ar pārtiku. Cienītā kundze, atļaujiet jums novēlēt laimīgu jauno gadu, kurā veselais saprāts būtu pārākumā par naida jūtām, lai jaunajā gadā neviens nevēlētos mest ar akmeni jūsu dēliem un mazdēliem. Ar cieņu, Teodors Godmans, jūsu tēvs. Jā, es nezinu, ka tāda vēstule ir pirmo reizi zinu viņu. 93. Gada 8. Janvārs lauka avīze. Jā. Tēvs pārdzīvoja par to? Protams, tēvs pārdzīvoja, tāpat kā mātas. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs jau. Jo tie laiki, viņš jau vēl atcerējās tos laikus, kādi bija pirmās Latvijas laika un tā tālāk. Un kā mēs iziesim tam cauri visam. Pārdzīvoja ļoti. Viegli tas nebija viņiem. Viņam arī savu tā, viņa paudzēja pilnīgi kaut traku dzīvi. Tā kā, nu, katram savs ir. Nezināju, ka tāda vēstule, tas man tā tiešām, nu, stipri vien. Jā. Es vispār te vienu lietu gan gribu pateikt. Mums bieži runā par to, ka ir nevienlīdzība sabiedrībā un jāmazina šī tie atšķirība un jāmazina nevienlīdzība starp teiksim, nu, tiem cilvēkiem, kas ir bagāti un kas nav bagāti. Tā ir taisnība, tā ir taisnība. Tajā pašā laikā vissvarīgākais ir visu laiku uzturēt, lai nepārauga naidā visu šīs lietas. Un tas ir pats galvenais. Tur jāuztur tā temperatūra, ka nedrīkst naid. Ja naids sāk ģenerēties, tad ir ļoti grūti pēc tam, ko izmainīt. Es nedomāju, ka Latvijā mēs esam tādā stāvoklī, bet visu laiku tam jāseko. Vēl par jaunāko laiku vēsturi, vai jums prātā ir 92. Gada 7. Maijs? Tad es jau uzvedināšu precīzāk 9 vakarā Latvijas televīzijas ēters. 9. maijs. 7. maijs. 7. maijs un iet runa par 92. Gadu. Jā. Varētu būt, ka tas ir saistīts ar naudas ieviešanu. Ar naudas ieviešanu. Tātad jūs dodaties kopā ar Latvijas Bankas prezidentu Enaru Repši uz Latvijas televīziju.
Un uzreiz pēc panorāmas ir jūsu uzstāšanās un paziņojums, ka krievu naudas ēra Latvijā ir beigusies. Arī maz fragments no šī brīža. 1992. gada 7. maijā naudas reformas tēvi Ivars Godmanis Einars Repš un Ojārs Kehris sēdēja Latvijas televīzijā. Toreizējais premjers atzīst, ka viņam bija bail. Raidījums sākās 9. vakarā un Godmanis svinīgi paziņoja, ka krievu naudas ēra beigusies. Nu, tas arī tikai ieskats no panorāmas arhīvu, bet šeit ir arhīvā saglabājušies un dokumentēti šie kadri, kur jūs visi trīs sēžat. Tas, ko es neatceros, par tām bailēm, par ko bija svarā. Nē, bail man noteikti nebija. No tiešā ētera vai no tā paziņojuma? Nē, nu, to es apzinājos gan, ka nu, mēs jau nevaram runāt par neatkarīgu valsti, ja mēs lietojam citas valsts naudu. Ja? Tas ir pilnīgi tas. Bet es varu pateikt vien ko citu. Jūs paņemt arhīvā, paskatītos, kāda ir reakcija. No masinformācijas līdzekļiem, kādu viņa tajā laikā bija avīzēm un tā tālāk, tur tad nebija viennozīmīgi. Tur uzskatīja, ka tas ir kaut kāds pilnīgi nu, vien otrs rakstīja, ka nu, tas tāds, un pie kam tur jau bija tā, ka tas vienkārši ir kaut kas tāds nereāls, ka to mēs nevaram izdarīt. Un otra lieta, es atceros, ka es sūtīju vienkārši cilvēks uz tām organizācijām, kas negribēja to darīt. Un piespiedu viņus vienkārši. Tur bija tādi gudrnieki, kas te bija attaisījuši vaļā kaut kādas ar ārvalstu kapitāli kafejnīs, kas teica, ka viņi nepieņems mūsu naudu. Es teicu, tam mēs taisīsim ciet viņus vienkārši. Un tās metodas samērā asas bija toreiz atceros. Tagad mēs pārlieksim krietnam laikam Jā. Atkal uz priekšu, bet par naudu turpināsim. Un ir viens stāsts, kur es nevaru nepieminēt saistībā ar jums. Tā ir valsts nauda, kas tiek ieguldīta pareks glābšanā. Pareks stāsts noteikti jūsu biogrāfijā vai jūsu memoāros tam būs atvēlēta sava nodaļa. Pareks glābšana, kas tika izdarīts pareiz vai nepareiz, vai šī glābšana vēlāk atsaucās arī uz citām problēmām, mūsu aizņemšanās parāds, un vai glābjot pareksu, mēs glābām arī bankas īpašniekus, jo nu, neizskatās, ka Krasovickim un Karginam šodien būtu, piemēram, problēmas samaksāt elektrības rēķins. Bet paskatīsimies 2008. gada 10. novembra fragmentu no Latvijas televīzijas panorāmas sižeta autors Jānis Geste. Balstoties uz Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas un Latvijas bankas informāciju, kā arī Finanšu ministrijas, kā Latvijas valdības pilnvarotās institūcijas sarunās ar akcijas sabiedrību Pareks banku, par valsts atbalstu bankas kapitāla likviditātes uzlabošanā ziņojumiem. Latvijas valdība šodien pieņem lēmumu, ka valsts kļūst par akcijas sabiedrības Pareks bankas kontrolpakets īpašnieku, lai nodrošinātu stabilu finanšu sistēmu Latvijā un turpināt netraucēt Pareks darbu bankas darbiem. Iemesls ir tas, kā es teicu, iemesls ir konkrēti informācija un konkrēti ziņojumi, kas ir nākoši no Finanšu tirgus uzraudzības komisijas, arī Latvijas bankas nostājā, kur ir teiks par nozīmīgumu, par konkrētās bankas apstīt sistēmiskumu nozīmīgumu, ko mēs atzīmējam. Es domāju, ka izmaļošāk atbildes sniegs mums Finanšu tirgus uzraudzības komisija, kas īpaši uzraud šo banku, un ne tikai šo banku, arī pārējās bankas Latvijā. Un šī iemesla ir arī nopietni finansiāli, bet vēl es gribu pateikt, ka arī šodien pieņemot lēmumu, esošā banka ir tātad tādā stāvoklī, ka viņa var darboties. Mēs gribam nostiprināt šīs te bankas gan kapitālu, gan likviditāti, lai radītu lielāku drošību cilvēkiem, izmantojot šīs bankas pakalpojumus. Ar bankas likviditāti pašlaik joprojām ir, bet tas, kas skaidrs akcionāriem, ko es gribētu teikt arī visu cieņu, viņi saprata, ka viņi nevarēs tik galā. Tā kā bankā būs jāpiesaist līdzekļi, bet skaidrs, ka banka, hipoteika bankai pašai arī, lai nostiprinās finanses rādītājs, tai skaitā valdīšana pieņems lēmu par 100 miljonu eiro galvojumu piešķiršanu. Nu, te izskan 100 miljoni, pēc tam, protams, tā nauda vēl un vēl tur palielinās. Garš stāsts, bet ja arī varētu divās minūtēs, ko šodien būtu darījis savādāk ar pareks glābšanu? Vai vispār būtu glābis viņus? Patiesību sakot, jāsaka, tā pavisam īsi. Ja nebūtu toreiz Eiropas Savienība, mums tā sanāksim, kur Merkel un Sarkozy uzstājās, viņi glāba pirmie. Un uzstādījums bija visiem, katrs savā valstī.
institucionāli svarīgas finanšu institūcijas bankas glābi. Tā ir vienīgā iespēja, kā mēs varēsim izglābties no kopējās finanšu krīzes Eiropā. Tāpēc faktiski nekas īpašs Latvijā netika darīts savādās kā citās valstīs, kur bija problēma. Otra lieta bija tā, ka tā Pareks banka bija tā saistīta ar visām bankām šeit Latvijā, ka tajā brīdī, ka ja viņi tā izciet, tad te gāžās bankas vēl vismaz kāds 6-7, pie kam liels viss. Tas nozīmē, ka vispār banka sistēma nostājās. Trešais, ko es atceros, bija, nevien brīdi nebija doma, ka mēs kaut kādus tur īpaši neizglābsim. Tas bija pats pēdējais, nevienā sekundē. Un doma bija, kā pēc iespējas vairāk atgūt naudu no viņiem. No tās bankas, protams. Ja. Un tad tur visādi bija tās cīņas. Un maigi sakoties, es tā pārdomāju kādreiz. Varbūt man būtu izdevīgāk pateikt, es neesmu bankas prezidents. Centrālās bankas prezidents atbild par bankā un es valdīju. Tikai tā starpība, ka Latvijas banka nevar iet iekšā privātā bankā. Viņi tur uzraudzīja, viņi tur gal galā, ko tad es, ko mēs. Ja. Bet tad man pateica viens no virsprokuroriem, kas man patīk, jo toreiz bija process un nācās arī tad procesā atbildēt uz prokuroru jautājumiem. Un tad viņš pateica ļoti vienkārši. Viņš saka, saprotiet, Goldmiņa kungs, mēs varam runāt abos gadījumos. Tagad mēs runājam tāpēc, ka jūs pieņemat lēmumu, valdība pieņem lēmumu, tātad iet tajā bankā iekšā un to sistēmu tā teikt stabilizēt, cik nu varēja. Arī, ja bet nedarīt. Ja jūs to nebūtu darījis, ja, un tā sistēma jūs arī sēdēt te un atbildēt uz mūsu jautājumu. Un es atceros, ka mēs ap divu tā domājam, ej nu zini, kāda būtu iznākums vienā vai otrā gadījumā. Kaut gan tīri cilvēcis dažreiz tā, bet tas nav godīgi, bet tā nedrīkst, ja tu esi tajā amatā, tu nedrīkst tā domāt. Un saglabāšu savu vārdu un lai uz citiem, lai citu tur atbild, tur finanšu ministrs vai kāds, lai te viņi tur atbild, lai tas viss brūk. Tā darīt nedrīkst. Jo tad iestājās problēmas jau pavisam citāds. Un vēl var daži tīri cilvēciski jautājumi ārpus politikas, ārpus bankām. Es palūkojos Latvijas Nacionālās bibliotekas arhīvā un secinu, ka pirmo reizi jūsu vārds, Ivar, presē izskan. Ziniet, cik jums bija gadu 12? Ko tad es tur darītu? 12 gadu vecumā. Es arī vai ne tenis spēlēt, vai pionieris bija kaut ko tādu. Putnu dienās piedalījos. Ar tenis arī saistību un ar pionieriem arī saistību, bet šis ir laikraksts Pionieris, 63. Gada, 26. Marts. Un raksta nosaukums ir pa ceļam līdz lasītājam, maz fragments. Tuvojoties grāmatu nedēļai, ik viens skolēns vēlreiz pāršķirstīja iemīļotās grāmatas ar interesi izsekoja varoņu gaitām, piedzīvoja viņu bēdas un priekus. Arī Rīgas pirmās vidusskolas piektās klases pionieri ir lieli grāmatnieki. Pulciņa padomes priekšsēdātājs, vēlreiz jā, pulciņa jā. Padomes priekšsēdātājs. Ivars Godmans sācis krāt grāmatas jau no pašas pirmās klases, un tagad zēnam ir pāri par 100 dažādu sējumu gan latviešu, gan krievu valodā. Visvairāk Ivaru aizrauj zinātniski, fantastiskā literatūra, bet arī pārējie stāsti neguļ plauktos aizmirsti, gandrīz ikdienas zēns pastāsta klases biedriem, ko jauna. Un Ivar, es te pati uz leju, te pat ir jūsu fotogrāfija. Jūs esat piektajā klasē ar savām draudzinēm, meitenēm, un jums tāds pižiks galvā no, jā, ir. Tāds, pie... ne, pižiks tas nav, tas tikai zaitāds zaķeri kaut kādi. Un jūs esat pie grāmatu veikala plaukta un pētat grāmatas. Es nezinu, tas ir kaut kāds unikums. 63. Gads. Jums... Nē, redziet, man godīgi jāsaka, tā problēma tiešām bija tāda, kad es atceros, ka jā, pulciņa priekšsēdētājs, un vienbrīd es biju arī pirmā vidusskolā vienības padomas priekšsēdētājs, bet ļoti īs brīdi. Un tas saistījās ar to, ka mēs tur aktivitātes uzsākām putnu dienām, putnu būrīšu taisījām pionieru pili. Un pēc tam jau augstskolā nu jā, man tā politika tā, kaut kā es pat padomu laikais atceros tās mēģināju sekot, tur visādas tur politu informācijas tur organizējām un tā tālā. Es nezinu, varbūt tas tā drusu saistīt. Pa vēsturi cita lieta. Vēstures grāmatas ir viens no mīļākām man ir. Es ilgus gadus es krājos ar vēstures grāmatas. Pa Latvijas vēsturi man ir pilnīgi viss. Tāpēc es šinī ziņā tāds, nu, pilnīgi viss nekad nevar būt, bet, nu, vēstures ziņas. Ļoti jāzina vēsturi, lai saprastu, kas notiek tagad, es domāju. Un par vēsturi turpināsim, kā vēsturē jūs esat pieminēts. Nākamā publikācija par jums ir 1969. Gadā, ja varam Godmanim ir 18 gadu tad. Un tas ir laikraks sports. Šeit ir stāsts par to, ka Erevānā notiks
Vissavienības Spartakiāde un ir liela konkurence, kurš tad dosies. Kopā ir 32 kandidāti, bet tikai 8 vietas, un Ivars Godmans šeit tiek pieminēts saistībā ar tenisu. Jā, bet kandidāts es biju, bet aizbraukt es neaizbraucu. Un es neaizbraucu, un es dabūju traumu pirms tam. Un es to izšķirošo cīņu, tāda traumatiska aizaudēja, un tāpēc es netiku iekšā. Tāpēc, nu, ko darīt? Nu, nevisā toreiz tās partikādē. Pēc tam ir, protams, iespēja piedalīties vēlāk, bija dažādās sacensībās. Bet, nu, toreiz neizdevās. Bet, nu, jā, visu mūžu manā tenisa ir saistīta bijusi. Es tā kādreiz sāku domāt, tenisa sāk spēlēt 59. Gadā, es vēl spēlēju šodien. Nu, es varu pareitināt, cik tas ir. Tālāk jau sako jūsu gaitas kā fiziķim. Un šeit ir stāsts no Rīgas balss 1976. Gads. Jaunākais zinātniskais līdzstrādnieks Ivars Godmanis, kādreizējais Latvijas Valsts Universitātes absolvents, nokļūst alfā. Un te jūs stāstat par telpu plašumu, par vecākiem kolēģiem, kas ir jūsu pirmie padomdevēji, piemēram, te ir minēts laboratorijas vadītājs Juris Zaķis, vēlākais rektors. Un arī, arī Pēteris Pundurs, tie ir vārdi, kurus jūs minat arī te kā savus tos pirmus. Palfe, es īsti nevaru atcerēties, tāpēc, kad faktiski mēs jau blakām strādājām cietējusies institūtā. Un tur mikroieroviča institūts bija blakām ķengragā, bet nu, varbūt, ka alfā bija kādreiz nācies būt, es tā īsti atcerēties nevaru. Tas tāds dzīves periods apmēram 18 gadi, ja. Es par tā dzīvi pagājis tādos posmos ir atšķirīgos. Un vēl viens stāsts, vēl atmodi nav sākusies, 87. Gads, bet tūlīt jau būs visi lielie procesi. Šeit ir stāsts no laikraksta Dzimtenes balss. Nu, tas bija laikraksts, kur bija čekas paspārnē, trimdas latviešiem. Un te ir stāsts par to, ka pēc stažēšanās mēneša garumā Vīnē Latvijā atgriezies sporta ārsts, Kārlis Strēlis, viņš te stāsta, kā viņam ir Vīnē gājis, un tad viņš piemin, ka patīkam bijusi arī 3 dienu uzturēšanās Gracā, kur viņš ir saticies ar rīdzinieku Ivaru Godmani, cietvielu fizikas institūta speciālistu. Arī viņš tur aizbraucis papildināt savas zināšanas. Nu, tā bija praksa 9 mēnešu, es strādāju institūtā, Gracas universitātē kopā profesoru, kurš pēc tam atbrauc pie mums un cietojas institūtu, un Strēles tur satika tiešām, viņš 3 dienas kopā pavadījām, ja viņš arī bija atsimēzot stažējoties. Pa to posmu mēs jums esam runājuši atsevišķā raidījumā pa čeku, atcerieties, ilgi un dikti. Nu, jūs pats pieminat čeku, mēs patiešām pa esam garāk interviju ar jums. Pa čeku var pateikt vienu vārdu. Bet tieši saistībā ar šo stažēšanos Vīni, tas viss tas čekas stāsts, ar to tur bijās. Nu, vairāk tāpēc, ka tagad aktualizēja arī, teiksim, nu, prezidenta kandidātu, tās mācības tur Vācijā un tā tālāk. Nu, redziet, kāds ir, es varu pateikt to, ka neesmu bijis es čekas aģents un neesmu ne pa vienu ziņojis. Tas ir ļoti svarīgi. Tāpēc tur tās lietas ir tādas skaidras, vai tu esi aģents, vai tu neesi. Ja? Vai, ja kāds ir mācījies, teiksim, tā kā Pīlēnkungs vai kas, nu, apgalvot, ka tas ir jau ar čeku saistīta lieta, un ka tas ir čeks inspirēts, tur ir jābūt pierādījumiem. Ja tāda pierādījuma nav, tad tā ir tāda politiska runāšana tikai. Bet es redzu, nu, šī tāda sāpīga epizode, kuri kā brīdiem jums šo... Nē, nu, pašam tas bija ļoti sāpīgi. Iedomājieties, ka es esmu valdības aizēju. Es esmu nocīnījies, tur gan iznomirs, un tiešām, principā, man iznomirs. Un es atgriezu, un man tādu kartiņas. Un tad jūs uzzināt, ka jūs esat aģents Pugulis. Jā, Pugulis un kartiņas ieraudzīvā. Nu, neko labi, es no tā nevaru atcerēt, es nepatīku. Bet ko darīt? Tāda dzīve. Bet es pieļauju, ka jums ir noteikti labas atmiņas par bērnību, par saviem vecākiem, un Ivar, es šatad palūkoju arī, ko var par viesiem atrast arhīvos, vai jūs šo jauno cilvēku atpazīstat? Tas ir mans tēvs. Tas ir jūsu tēvs Teodors, 19 gadu. Jā, divi vārdi, Teodors Miervalds. Jā, tā ir viņa pirmā pase, un vai šo sievieti, šo kundzi jūs atpazīstat? Nu, tā ir ļoti, nu, tā ir man vecā māte, šī sieviete mani audzināja. Aha. Viņa man audzināja, jo tēvs māte strādāja. Toreiz jau tā strādāšana bija ieskaitot sestdienas.
un tā kā viņi strādā tādos amatos. Es jums vēlāk parādīšu šo to, ko es jums atradu, bet šeit ir interesanti par jūsu tēvu. Jūs minējāt, ka viņš ir bijis arī leģionā. Jā. Šeit ir 41. Gada tautas skaitīšana, un es atradu divas vietas, kur viņš 41. Gadā kā students kopā ar saviem draugiem studentiem ir tā, mainījis tās dzīves vietas Latvijas laukos. Un beigās es atradu, tāpat viņi iesauca leģionā. Nē, jā, es jau atradu arī, kur viņš Rīgā bet dzīvos. Jo, nu, ko es varu teikt, atskatoties, tā pavisam vienkārši, es savā laikā man māte nelaiķe. Viņi ierosināja taisīt zemes koku, bet tas bija nopietni. Viņi pat noalgoja cilvēku, kas arhīvā, vēstures arhīvā iepazinās. Un tur ļoti sarežģīti, jo tur ir revīzijas akti, māja revīzijas akti, tur no kapu grāmatām un ko tikai tur neveic ierakst. Ko es varu pateikt ļoti tā, nu, ka man pa tēvu līniju vectēvs, vecvectēvs un tā tālāk ir no Zemgales, no Emborgas, tas ir starp Auc un Jemgala. Vectēvs ir strēlnieks bijis, viņš ir dabūjis arī... Cīnījās pret Bermontu, es sapratu. Jā, pret Bermontu viņš cīnījās, un tas sakrit arī, ka man tēvs piedzim, faktiski, iznāk. Viņš pagrabā, kā viņš man teica, piedzims vecē mamai, un tajā laikā tieši Bermontu cīņās devās mans vectēvs. Arī zemi dabūja, tā teikt, atbrīvošanas kaujām, un... Pēc tam tēvs studēja, un tēvs bija Vācu armijā. Un māte ir no Vidzemes arī, nu, arī traku vēstu. Lūk, šādi vēstures līkloči un ivar, bet nevar neizskanēt mūsu sarunā arī bungu skaņas, jo mūzikas daudz tās, pie bungām arī esat sēdējis. Šeit fonā skanēs Queen, nu, tie, kas vēl palikuši no Queen, bija Rīgā, un jūs tolaik paaicinājāt arī ar viņiem kopā uz vienas skatūs, kamēr skan šis mirklis, un mēs dzirdēsim... bundzinieku Ivar Godmani. Jūs un bungas. Būšana pie bungām ir tas, kas jums palīdz izlādēties un aizmirst visas tās politiskās lietas un kreņķus un stresus. Te es gribu atbildēt Latvijas jauno bundzinieku audzinātājiem ilgadējiem Tāliņu Žibovskim, manam draugam labam. Kad, nu, neaizmirst, man ir bungs mājās, un es pie viņai dažreiz uzspēlēt un pats mājās, ka tas vienmēr garstāvāk uzlabo. Nu, tas, kā jūs spēlējat bungas, tas jau vien dod enerģiju, pat īsti nedzina. Nu, jūs tur atdodat visu, var redzēt. Tas ir tāds dzīves posms garš manā dzīvē ar mūziku nodarbošanos. Arī, viņi, tas ir atsevišķi tās, nav tik vienkārši. Es no tās paudzes, sabodiet, tā mana paudze ir lausta paudze. Puses es dzīvoju, es gandrīz puses. Pie padomu sistēmas un pusi neatkarības laikos. Un tas ļoti daudz ko raksturo. Jūs paņemsiet manus paudzes cilvēku 70 gadus tagad, jā? Viņiem iznāk tā, ka drusku vairāk padomu laikā un tad 3 gadu vat šajā laikā. Un tas ļoti atšķir viņus no tiem, kas ir vēlāk jūsu paudzes un vēl jaunāks. Atšķir, to jārēķinās. Tāpēc uz mums jāskatās tā drusiņa, ka mēs esam, nu, esam dzīvojuši dažādos laikos. Esam dzīvojuši dažādos laikos, tā saka bijušais Latvijas valdības vadītājs Ivars Godmans. Ivar, liels paldies šodien paldies par sarunu. Paldies jums no sirds, paldies tiešām. Pie mikrofona bija Arnis Krauze, producenta Ilze Aginta, par skaņu rūpējās Reinis Būdze. Paldies arī Latvijas Nacionālajam arhīvam un turpiniet klausīties Latvijas radio.